Čau visiem! Ceru, ka jums ir visiem klājies labi. Šodien beidzot jauns video. Un jaunais video ir par MAC jaunās kolekcijas Nutcracker Sweet produktiem. Šo make-up, kas man ir šodien, ko jūs redzat, esmu izveidojusi izmantojot tieši šos produktus. Kurus un kādā veidā? Skaties tālāk un tu uzzināsi. Nu, ko man šķiet, ka mēs varam sākt. Tāds lēns un mierīgs rīts. Aiz loga list. Bet šo drūmo un pelēcīgo un slapjo laiku mēs varam padarīt daudz krāsaināku. Paspēlējoties ar kaut ko ļoti, ļoti košu. Jā. Es. Ja kāds man sekoja Instagramā, tad jūs jau redzējāt, es vienkārši, kad atvēru kastvaļā, es tiešām spiedzu. Cik tas viss izskatās skaisti, burvīgi, pasakaini, Alisa brīnumzemē pasakas, bet šis nav stāsts par to, šis ir stāsts par Sweet Nutcracker riekstkodi. Un apstieties, cik koši un spilgti un, oh, un vēl kosmētikas maciņš tāds, oh, super burvīgi, man tā patīk. Un šīs dienas slavenība būs Nutcracker Sweet Cool Eye Compact Eyeshadow palete. 9 toņu palete. Man patīk arī šeit iekšā ar visi ēnu nosaukumi sarakstīt uz paletes aizmugurē. Tātad, kā tad tur iekšā izskatās? Varam vaļā. Smagnetiņi. Iekšā ir rotiņa, kuru jūs varat gan uzklāt, gan papludināt. Ļoti praktiska. Un re... Šādi te ir tonīši, burvīgi, gaišs, krāsains, pat melns, viss tā, lai var izveidot kaut ko ļoti, ļoti skaistu, un to mēs tālīt arī darīsim. Burvīgi. Šajā maciņā iekšā ir otiņas. Šeit ir pūderotiņa, tad mums ir atsvēnām. Arī var visu kaut ko izgaismot ar tādu smalku. Un slīpā otiņā, ar kuru var gan uzacis, gan lūpas, gan linerīti uzvilkt, vienmēr sakot multifunkcionāli. Šīm te otiņām arī visām ir pat cipariņu virsū. Ļoti parši. Un šajā maciņā vēl slēpjās daži brīnumi. Šeit slēpjās viena, divas lūpu krāsas, lūpu zīmulis, vēl trešā lūpu krāsa. Oj, man liekas, ka te man ir saikuši vāciņi. Jā. Tādas lūpu krāsas. Un vēl no Vamplify kolekcijas lūpu spīdums. Viena ir gaiša. Un viena ir sarkana. Sarkano jau es esmu krāsojusi un likusi savu uz lūpām. Ļoti, ļoti patīk. Tā kā izmantosim šodien arī šīs te. Patreiz mēs neliksim malā. Superīgi! Super skaisti noformēta, priecīga, jautra, koša. Bet arī pat laikā tāda gana eleganta, jo šis visus tās paletītes ir izšūts. Viņa pati ir tāda tā kā plēvīga, un šis te ir viss skaisti MAC, un viss virspusītā ir izšūts, burvīgi. Jā. Un, protams, kad spogulītis ir iekšā, un otiņa, un uz magnētiņa, ļoti stīgi. Super! Nu ko, atrādījusi produktus esmu. Jā, nu re, visādas detaļas tepat uz rāvēslēdzīšu ir MAC uzrakstīts. Ah, viss, arī šeit viss ir izšūts. Beigšu priecāties par iepakojumu un sāksim ķerties pie darba un sāksim krāsot acis. Jo pamatiņas es uzlikusi, uzacis uzzīmējusi. Šodien mums ir acis un lūpas, izmantojot šos Nutcracker Sweet kolekcijas produktus. Nu ko, ķeramies pie darba. Sākšu es no apakšas un virzīšos ar toņiem uz augšu. Noteikti neizmantošu visus no viņiem,
bet tu tās sapratīsim kaut ko no šeienes, kaut ko no šeienes un kaut ko arī no augšpusītes. Es drīzāk, ka melno varbūt akcentam, bet man patīk šis te, šis violetais, šo kā gaišo, un te paskatīsimies, varbūt papludināsim, un iekšējo stūrīti varētu ar šo te. Redzēs, kā ies, pēc tam jau es noteikti norādīšu, kuras toņas tad es izmantoju, bet tagad ķeršos pie lietas un sapucēšu savas acis. Izmantošu starp citu no sākuma uzreiz jauno šo te maku otiņu, kas ir vienā galā 213 C un otrā galā ir 214 C. Es pieļauju iespēju, ka šādas te otiņas noteikti var arī atrast pilnajā kolekcijā, kuras ir iekļautas vienkārši šajā ekskluzīvajā un limitētajā. Nu labi. Tumšo to plūvju tonīti. Melno ar pašā stūrītī ar to dziļumiņu un tādu pavisam foršu akcentu panāk. Nu tā, ar ēnām es esmu pabeigusi. Šī te otiņa bija tā, ko es maksimāli daudz izmantoju, gan ēnu uzklāšanai, gan izpludināšanai, gan zonai zem acīm, gan iekšējos kaktiņos, tā kā iekļautā otiņa ir vienkārši superīga. Tātad no visiem toņiem es izmantoju visgaišāko rozīgo pa plakstiņu. Šo te es izmantoju kā spilgtāko, šo tumšāko ārējā kaktiņā, ar šo es papludināju un melno es izmantoju tikai pašā stūrītī, gan augšā, gan apakšā, lai akcentiņu izveidotu. Sudrabu es neizmantoju šo te un es neizmantoju šo te tonīti. Tā kā nākamreiz, tātad izmantojot citus tonīšus un mazāk violetos, iegūšu pavisam, pavisam citu rezultātu. Man ļoti patīk. Tagad tikai skropstis ir vajadzīgs. Atliecēs. Skropstu tuša. Šie divi draugi.
arī spogulis, lai es redzētu, ko man jādara. Ar skropstām jau pavisam cita lieta. Un atgriežam apakaļ, lai varam ielikt. Tulītā. Un aiztaisam cieti. Atliecais dod atliekumu. Šīte skropstu toši dod vēl papildus atliekumu. Tā kā uzreiz skropstiņas ir tāds. Wow! Atliektas, atvērtas, kuplas. To paši ar otrā. Un tā vienmēr, protams, tā kā sviestmaizes likums, ja krīt, tad krīt tieši ar produktu pret grīdu. Tā zīmulītes es uzklāju, tagad es likšu lūpu krāsu. Šo es likšu pa vidu. Un šo es likšu ārējā kontūrā. Vēl koncīleri un būšu pabeigusi. Tāds priecīgs, košs. Patreiz man varbūt vēl nav tā lūpa kontūra tik precīzi, kā gribētos. Bet, ko uzskatā, man ļoti, ļoti patīk. Neko pēc jums te braukā. Vai jūs kļūstat tikpat sajūsminātas un pacilātas tajos mirkļos, ka jūs krāsojat kaut ko no jaunu pirmo reizi un es liekas tik vajadzīgi forši un patīk, kā izskatās un patīk tas rezultāts un es ceru, ka ir tā. Man ļoti patīk. Kamēr es vēl varu kaut ko labu. Cik es esmu priecīgi un pārstēlīt. Vai ne? Būtu jau labi, ja tā būtu. Nu ko? Viss ir gatavs, viss ir pabeigts. Lūpas, acis, svaigi, viss. Vaidziņiem es pieliku arī nedaudz no acu ēnām to violetīgotu manīti, lai saskaņot visu kopā. Man ļoti patīk. Viegli ar tādu pūkāju notiņu. Lai nesanāk pavisam tādu matrioškas maigi, to var izdarīt. Un lūpām es uztaisīju tādu ombrīti, jo man gribējās ļoti izmantot abas lūpkrāsas no šīs te kolekcijas. Viena pati tā gaišā man varbūt šodien, ja es vēlos iet ārā un svinēt svētkus, kas šodien ir valsts svētki, tāpēc apsveicu Latviju burvīgajā neatkarības dienā. Un es vēlos izskatīties tā, lai cilvēki kaut cik uz mani skatās tās ar saprotošu skatienu, jo tās gaišās būtu tādas ļoti, ļoti, ļoti gaišākas nekā mana dabīgās lūpas, un tad tas izskatītos uzreiz visi tā, kāpēc viņi ir tādas lūpas uzkrāsojas. Bet, ja tas atkal būtu cits konteksts, un es apģērbtos pilnīgi savādāk, tad visdrīzāk ar pieliktām skropstām
un vienkārši tādu gaišu lūpu tonu un riktīgi daudz highlight uz sejas, izskatītos baigi superīgi, bet tas ir pavisam cits tēls, pavisam cits kopstēts, un šodien nedaudz klasiskāk. Un pigmentācija ir fantastiska acu ēnām, manuprāt, ļoti, ļoti labi sakomplektētas ēnas, ļoti praktiski. Violetais tonis piestāv gan, nu, principā, pilnīgi visām acu krāsām, neatkarīgi. Brūnām ļoti un zaļām vispār izcili izskatās, un zila pelēkās acis ir tās, kurām krāsotā patās, ko gribi, un arī ir viss forši. Violetos tonis varbūt nevajadzētu izmantot tiem, tajos brīžos, kad jums ir lociņi zem acīm, un ja jūs viņus nenomaskējat, tad vienkārši izskatīsies, ka jums ir tāds tā kā ļoti sagurušas un tāds acis. Bet, ja jūs uzliekat pamatiņu, uzliekat tonālo krēmu, koncīlerīti un visu to noslēpjat pirms tam, tad violetos toņus var izmantot pilnīgi vienmēr. Un, jā, otiņa komplektā arī vienkārši fantastiska, man ļoti, ļoti patīk. Tā kā šo paletīti, kamēr viņa ir limitētā kolekcija, tāpēc viņa noteikti veikalos nebūs ilgi, viņu izpirks un viņas vairs nebūs. Tāpēc noteikti iesaku, tā būs burvīga dāvana kosmētikas mīļiem. Un tāpat tās arī savā kolekcijā viņa noteikti būs vienkārši fantastiska. Un es ar viņu noteikti varēšu strādāt ar klientiem. Un vispār, vai nav burvīga, manuprāt, ir ļoti. Un vēl man tas viss iet iekšā šādā burvīgā kosmētikas maciņā. Tad man vēl iet otiņas. Un vispār, kas var būt labāks par svētkiem? Re, viss sagāja iekšā, visu saliku. Parši, ļoti, ļoti skaisti. Ceru, ka jums bija interesanti paskatīties, kā šīs te ēnas izskatās un lūpu krāsa un lūpu zīmols, kā izskatās darbībā, kā izskatās uz sejas make-upā. Padzeršos atkal kafiju.